Labrīt, brīvības gatve. Tukša. Un aizmugurē arī viss tukšs. Neviena mašīna. Tas ir tāpēc, ka mēs dodamies uz Skrundu riteni no rīta. Bet ne jau visu attālumu. Mēs tagad dodamies uz pirmo vilcienu. Tukums. Rīga Tukums. Un šodien ir 23. jūnijas. Jā. Braucam uz Līgo. Uz Jāņiem, uz Līgo. Šovakar viss notiks. Mēģināsim tikt 105 km jābrauc no Tukuma līdz Skrundai. Cerēsim, ka sanāks uz priekšu. Tukums 2. 5:30. Normāli. Nu, ko mēs atbraucām Tukums 2 stacijā. Tā īpaši neko nesaprotu, bet man jābrauc pāri dzelzceļam. Tur augsti 10 grādi kādu. Rīgā bija saulīte. Te vienīgā vieta pāri. Un te pa šito ceļu tur jau gaida mani kaķīts. Ventspils šosejas te tāds zemīgi pagrieziens. Nu ceļš Johaidi mašīna. Visu laiku drep dēlis. Oi! No vienas puses pa labi rudi. Laikam vai kvieši. A no otras puses smirt. Rapsis noziedēja. Smirt viņš. Kādu brīdi asfalts sākās forši. Jā, paskatās, šitas ceļš laikam Tukums Kuldīga. Varbūt pa šito braukt. Mašīnu macuļot no rīta. Nezinu kā vēlāk. Forši jau te braukt. Asfalts atkal zemes ceļš. Bet šitā laikam īsāk tomēr. A te pa labo pusi un pa kreiso rapsis. Smirt. Laižam. Klus, gaidiet putni. Tikko stirnas redzēju. Vienu gulēju pļavā. Aiziet uz leju. Nu super pārgājiens. Ko es tik neredzu, tad tikko zaķis pa ceļu skrēja. Mēs skrējam prom. Nevar jau viņu nopilnēt. Mašīna nav. Gaiss tīrs. Forši. Nu rāda tālāk ir zaļā zona. Nu zaļā meša. Cerams, tur būs normāli. Nebūs baisi. Baigais biezvaknes. Un tur arī ceļš pieņemams. Tā meža mēs iebraucam apdzīvojamā vietā Irlavā. Te jau gatavojas Jāņem, mašīnas sabraukuši. Zālīt nopļauta. Smuki. Jā. Te jau latvieši sabraukuši no Rīgas. Un te vakarā sāksies. Uz priekšu. Nu, pagaidām te viss sliktākais ceļš. Dubļi. Tukšums nevienas mājas.
Jāsliec ārā kamera peļķe. Ozols. Par kaut kādu stigu braucu. Lapsa bija uz ceļa. Labi, ka nebija traka. Aizmuka. Tā mēs te braucam. Nezinu, gribu kafiju ar kurasānu. Jābrauc uz lielceļu. Lielāk kartē jāpaskatās, cik tālu tuvākā benzīntanks. Mašīna nav. Izbraucu Kandava brocēni. Ceļš laikam tāds ir. Mašīna nav, tāpēc brauksim pa ceļu. Apnika pa tiem pažobelēm. Vējš tikai pretvējš kā vienmēr. Bet te nav tālu. Nezinu cik. 20 km varbūt. Neviena mašīna. Viss jau galā. Es vienīgais pēdējais. Saldus novads. Tur būs kafija. Es cik vēl tālu nezinu. Eiš! Puš! Šeit ir Latvija! Šeit ir Kurzeme! Šeit ir mana mīļā dzimtene! Latgale mana dzimtene. Bet Kurzeme arī laba. Kāds būs! Nevēlo ūdens maz. Kas tas tāds? Māja. Divas lauvas sagaida. Dīcmaņi. Baigais veikaliņš maziņais man izlīdzēja. Es dzīvošu vēl drusku. Remtes luterāņu baznīca. Piebraucu. Apmeņa. Smuka. Iekšā ieiet nevar. Dabiski skatās tāda pamesta. Tā, varbūt pa šito ceļu var aizbraukt. Kalniņā tāda baznīciņa. Tā. Policija braukā. Priekšā brocēni, jehā! Kafija! Čau! Pavēlu! Tāda necila mājiņa. Jau gatavs viss. Virši. Jā. Kafija ar kaut kādu kurasānu. Ar sieru, bez siera, vienalga man. Atpūta. Uzlādēsim gadžetus. Tā mums atpūta. Virši. Neņemam neko ēst, tur būs uzlādēsim gadžetus, drusku pasēdēšu. Vēl drusku palika. Centilts. Aiziet uz saldu tur prom. Te izrādās apakšā ir veloceliņš. Un te var poši braukt. Cita lieta, ka paēdis, ne? Reku tur braukā ar tam kanojām garajām. Te brauca. Izbrauca kalnā. Tālāk jāskatās, kur tālāk pāri kaut kur. Pošs veloceliņš. Tur Emburga. Tālāk būs Saldus.
Gala punkts tuvu. Viss saldus, tā kā uz Delnas. Tā, mums uz Liepāju. Te tals. Te ir veloceliņi atkal. Saldus. Maz gatavi. Nē. Pagaidām forši brauc. Vējš mugurā beidzot. Drūvā iebraucam. Kas te pāmbula? Nē, tie ir zirņi. Baigais lauks. Ātri būsim. Vēl kādi 25, 30 kilometri. Un sāksim. Ko sāksim? Aliņš, vai ne? Dušu arī. Te var golfa spēlēt, ne? Cilvēki gatavojās. Dzērves nobaidīja. Aizlidojās. Nu jā, Jāņi būs apmākušies. Saulītes nav. Žēl. Tas var būt labāks, ka vējš mugurā pūš. Saulītē! Teica, Kurzemē nebūs lietus, saule, Latgalē. Te jau parasti te. Redzēju Latvijas āres. Te forši braukt ar kādu mehanizētu līdekli. Mocīti maziņu. Forši izbraukāt šitā ar telti. Telts švietas bija pie ezera. Tur arī dīķis. Kur es esmu? Alci nezinu. Zivis pat ķēra džeki. Varbūt ir. Kas tas pa dzelzceļa līniju uz Liepāju, bet viņa taču ir aiz lielceļa, nevis pirms. Nesaprotu. Te jau viss. Čau! Tur jau pārdevēji piķis iet. Akmeņu kali. Palika 18 km. 1 stunda pa šitā ceļu un viss. Un lietas pārgāja. Super! Atkal dzelzceļš. 2 reizes dzelzceļu pārbrauc. 2 reizes uz Liepāju var aizbraukt. Jā, klausās. Osmanti, ko saka? Kreisi viņš saka. Tātad tur Liepāja. Cerams. Stacijā Airīte. Ok. Tagad dzelzceļi 5 km. Līdz stacijā Airītes un tad tālāk taisni, tad pa labi, tad pa kreisi. Nu, sakot, ja nebūtu Osmanti, es jau te sen brauktu uz citām pusēm. Lietuvā jau būtu. Forši pabraukājām šodien. 105, es domāju, vairāk ar tiem līkumiem, kur es tur mētājos. Tur vilks varbūt kāds sēž gaida. Nu, kādi 120. Nu tā. Jau drusku palika. Vilciens ir priekšā. Dēlis, gludināmais. Zili dūmi, kaut ko baigi smagu velk. Tur kalniņš arī drusku.
no Liepājas, ko tur viņš var vest? Ogles. Cementu ved. Tā, mani viņš ved nevis tur, šoseja Ventas tilts, un te blakus dzelzceļam. Es nezinu, kā es pāri tam tiltam tikšu. Nu, tad pa sliedēm jāiet. Redzēs tulīt. Tulīt būs Ventā. Laikam varēs pāri tikt. Tur kaut kāds gājējs ir uzzīmēts, ar riteni nevar. Ok. Mums ejam pāri pa šito. Oi, bīstami. Un tur ir Venta mūsu upīte. Esam klāt. Te pāris metro. Un Aliņš ar putiņām aizies. Nezirgojies tā. Skatītājs klausīsies, domās, ka tu nu, tāds jau es arī piedzimu un esmu tāds. Sorry. No 7 līdz 3:30 brauciens bija. Par godu jāņem. Un par godu līgām. Līgām un jāņem, tā, teiksim. Reku viņš plīvo. Mums sētā arī ir karogi tādi, droši vien. Nu tagad kādu litru uzreiz vajadzētu. Vai 2. Riteni jānomazgā un dušās. Te jau gatavojas viss. Kā smažo šašliks. Galvenais nepārēsties. Reportāžu beidzam, tālāk privāti. Čau! Namti parkā nekas nebūs šodien. Izskatās, ka ne. Cienījuma vieta Skrundā. Visiem iesaku. Reku Laipiņa. Dekorācija. Ar laivām var braukāt, īrēt. Un laiviņas un aiziet līdz Kultīgā. Tieši labs maršrutņiem pārējiem. Un tur jau ir. Ok. Un tā mēs esam sagaidījuši maratonu meistaru Ojāru 23. 120 km. 120 km veikumā. Nu, vienkārši. Vot tie ir sportisti, to es saprotu. Redzēju 4 stirnas, vienu lapsu, tie garie šitie jenoti, 2 jenotus, 3 zaķus un stirnas navām, kādas 5. Kurai tu brauc? Man Osmana programma tāda. Tā kā droši brauciet ar riteni, jo dzīvniekus var redzēt. Rādā. Es neko nejūtu. Otrā pusē vajag. Jā,